Mēs jau te darbojamies jau no 1997. gada. Man ir ļoti dažāds kontingents, ļoti dažādi, un līdz ar to man iznāk ļoti daudz tomēr strādāt individuāli. Jo to, ko es vienam stāstu, tas varbūt otram nemaz nepieliec, ja var vārdu sakot, otram vajag citu teikt, parādīt. Dažiem vajag ļoti precīzi, detalizēt, parādīt. Es pat ar savu roku kaut ko izdaru, un citiem ne. Man grupā vienlaicīgi, ja man te atnāk seši, septiņi, faktiski tad tā telpa ir aizņemta, un tik un tā man pie katra ir atsevišķi jāiet varbūt pat pilnīgi ar citiem jautājumiem, un līdz ar to, desmit tas ir maksimāli, ko te jā, bet tad jau tā ir jau liela slodze, un varbūt tā es pie kāda nemaz netiek klāt tik vienkārši, jā. Protams, mums ir regulārs izstādes. Tad, kad man pieņēma darbā un kad dibināja studiju, man teica, izstāde ir tiesās vajag divreiz gadā. Teiksim tā, rudenī, pavasarī, ja tā apmēram. Jā, tie datumi jau nav svarīgi, bet jā, parasti pēc vasaras. Vasarā jau glezno tie, kas nu ir aktīvi un centīgi, tie glezno arī paši un mājā. Un tad, vasaras beigās sakrājās darbi, un tad var rīkot izstādi šeit uz vietas, mūsu kultūras centrā. Bet par cik mums te Rīgā ir tādas sešas tādas tautas glezniecības studijas, tāda tipa kā šeit. Tad mums ir ik gadu izstādes VEF kultūras pilī. Un tās jau ir sešas studijas, tā kā mums ar tām studijām ir zinām konkurence. Kā lai saka, katra studija jau grib izskatīties labāk, un tad notiek arī sacensība. Protams, draudzīgā garā, jā, tā sacensība, jo visi tie gleznotāji, amatieri, pašdarbnieki, kurš viņi sauc, viņi jau arī no citām studijām, viņi jau savā starpā ir pazīstami, un tais izstādēs viņi vēl vairāk iepazīstās un vērtē viens otru un salīdzina. Gribas jau izskatīties labi.